Siltais laiks, atvaļinājumi un gandrīz jau pienākušais skolēnu vasaras brīvlaiks nozīmē, ka arvien vairāk cilvēku brīvo laiku pavadīs un veldzi meklēs pie ūdens. Rīgā šodien oficiāli atklāta šī gada peldsezona, taču pašvaldība un glābēji atgādina, atpūtā pie ūdens nedrīkst aizmirst par drošību. Turpin kolēģis Ģirds Virbulis. Šogad, tāpat kā pērn, Rīgā darbosies 8 oficiālās peldvietas. Divas no tām, vecāki un vakarbuļi, novērtētas ar zilo karogu. Bet arī citās pašvaldība centusies iepriecināt atpūtniekus ar infrastruktūras uzlabojumiem. Kā piemēram pārģērbšanās kabīnes cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, gājēju celiņi, izremontētas glābšanas stacijas. Rīga strādā, lai peldvietās un aktīvajās atpūtas zonās rīdzniekiem un viesiem būtu piemērota infrastruktūra. Pirms oficiālās peldsezonas atklāšanas paņemtie paraugi visās peldvietās, tai skaitā arī aktīvajās atpūtas zonās, ūdens paraugi ir atbilstoši prasībām. Peldēties ir droši. Arvien vairāk ūdens tiltnēs ūdens temperatūra sasniedz plus 17 grādu, kas tiek uzskatīta par drošai peldēšanai atbilstošu temperatūru. Bet komfortam prasās vēl drusku siltāk. Nē, man tomēr vēl pa augstu, es vēl savu pelcu zonu šodien neatklāšu, bet ja jūs esat gatavi to atklāt jau tagad, tad ņemiet vērā šīs lietas. Pēc Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta datiem katru vasaru Latvijas ūdens siltnēs iet bojā aptuveni 50 cilvēku. Pagājušā gada peldsezonā no noslīkšanas izglābti 54 pieaugušie un 9 bērni. Diemžēl 48 cilvēkiem pērn atpūta pie ūdens beidzās traģiski. Tādēļ Rīgas peldvietu glābēji atgādina galvenos punktus drošībai uz ūdens. Tad, kad mēs ejam uz peldvietu, jāatcerās ir tas, ka pirmkārt parūpējamies par to, lai mūsu āda ir aizsargāta, neguļam entās stundas un nesauļojamies. Tādā veidā mazinām šo te pārkaršanas risku. Ja mums ir ārā ļoti karsts laiks, savukārt ūdens mums ir augsts, tad pie straujām temperatūru maiņām cilvēkiem var rasties veselības problēmas. Tāpat glābēji atgādina prasību ievērot ar bojām atzīmētās peldvietas robežas, kā arī nedoties peldēt reibumā. Ja mēs redzam arī peldvietā šīs te bojas, tad tā zona norāda, kur vēl ir droši, un tad aiz bojām vairs nav droši. Mēs kā glābēji vienmēr esam teikuši, ka atpūt pie ūdens un alkohola lietošana nav savienojamas lietas. Lai savaldītu pārgalvīgākos peldētājus un laikus novērstu nelaimes, pašvaldības policija izmanto modernās tehnoloģijas, tostarp dronus. Skolā Rīgas pašvaldības policija aiz bojām. Ja cilvēks neklausa vai nespēj saviem spēkiem atgriezties drošībā, palīgā dodas glābēji ar laivu. Pērn šādā veidā Rīgas peldvietās izglābti 5 cilvēki un izticis bez letāliem gadījumiem. Taču glābēji īpaši mudina vecākus jaunajai peldsezonai sākoties atkārtot pārrunāt ar bērniem drošu uzvedību pie ūdens un neatstāt viņus bez pieaugušo uzraudzības. Ģirds Zvirbulis, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.